Pirmkārt, ja cilvēks atbrauc uz kalnu, ja viņam nav savu inventāri, tas ir tā kā iesākums. Noteikti labāk ir iznomāt, paskatīties, vai sanāks, vai patiks. Ieiesiet vienkārši nomēt, darbinieks pēc attiecīgi pēc jūsu kājas izmēra iedos jums zābaku un pēc auguma piemeklēs slēpes. Un tā, viss inventāri. Lūk, un tad, kad jāsāk ģērties, tas svarīgākais no sākuma būtu ievilkt to kāju arī zābakais, tas ir kārtīgi ciet, lai viņi brīvi nestaigātu. Un noteikti vajag vispirms, kad iekāpjam zābakā, zābaku droši var paplest vaļā mēlīt priekš, tur nekas notikt nevar. Tātad ieliekam. Ir labi, ja uzsit, var uzsist kāju pret zemi, lai papēc kārtīgi aiziet vietā. Un vēl kas būtu būtiski, lai zābakā būtu tikai viena slēpošanas zeķi garā, lai nav nekāda lieka, tur katrs kaut kāda krunka auduma, tas viss var spiest, būs nērt un tā sāk ar to. Stiprinājums taisam ciet no apakšas. No apakšas taisam un nevajag uzreiz taisīt līdz galam ciet, tad druskā pakāpeniski aiztaisa visus. Tā, lai viņi nedaudz turās aizvelk, tad ir tā, tad pēc tam ņemam iekšējiem zābakam šo lenti, aizvelkam ciet, savelkam, un tad otrreiz var iet, ja var apakšu, ar stingrāk, ja ir nepieciešamība. Un tieši tāpatās augšu, lai kā ir stingri iekšā, bet lai viņa nespiešu. Tad kombinzonu noteikti liekam pāri un viss. Un otru attiecīgi tieši tāpatās, lai kā ir stingri iekšā un lai viņa nekur lieki nestaigātu. Pieminēju slēpju augumus, cik, teiksim, tām slēpiem jābūt atbilstoši augumiem? Līdz kuriem nekad noliek zemē viņam jābūt? Nu tā, kad iesākumā, kad mācās noteikti ir apmēram vidēji, tas viss tiek reģināts līdz zodam plus mīnus. Ja. Un tad jau attiecīgi pēc tam, ka pieredze parādās, tad jau var sākt. Nu, tā likt garāks un ir atsevišķi slēpošanas stili, un tās slēpes būs nedaudz garākas un atšķirsies. Bet pamatā, jā, ja tīri brauc, tā kā atpūsties, tad tas viss būs uz tā, video līdz zodam. Nu, es parasti tā mani video no deguma līdz acīm tanīs robežās slēpes plus mīnus. Kas ir izmainās, ja tu brauc garākās slēpēm? Nu, vienkār tās garākas slēpes, tad viņām ir tas rādījus nedaudz lielāks. Tas slēpes ir citu uzbūdu drusciņu, un tas grieziens ir savādāks, bet to jau principā jūt brīdī, tad, kad jau tu brauc jau bišku vairāk nekā tikai atpūšoties, slidinies. Tālāk. Tā. Zābaki būs aizvērti. Un varēsim doties uz kalnu. Noteikti nevajag pārcensties kā daudz cilvēki. Pārāk daudz drosmi ir uzreiz uzkāp pirmoreiz slēpēm iet uz lielā kalnu, brauc augšā nesastājas lejā. Tā nav nekāda māksla. Vajag tomēr pašas pamats iemācīties, pareizi stāju uzlikt un piebremzēt, sākt to visu darīt, un tad jau pamazām var arī domāt tālāk. Cik ilgu laiku aizņem, kas ir tā mācīšanās? Nu, tas ir katram cilvēkam individuāli, cik viņš ir sportas, cik viņš līdzsver, kā tur, kā viņam sanāk, kā viņš uztur visu, kā viņš saprot, tas ir absolūti no katra individuāli. Citam pilnīgi pieteika nepilnu stundu, lai viņš stabili brauktu, ne tikai mazokā un pa lielāku, citam vajag stipri vairāk. Nu, protams, ir daudz ko dot, tas vai ir bail vai nav bail. Tā tad, ja pirmās reizes cilvēks skalna, es personīgi nekad neiesaku viņiem nūjasņemt, jo viņas principā pirmajās reizēs nemaz nav vajadzīgas. Viņas tikai traucēs, jo cilvēkiem ir uzreiz tas mits, ka viņš domā, ka tās nūjas jādur zemē, kaut kas jādara viņām, viņas principā stāja tikai rokās. Tāpēc mēs labāk bez viņām vispār. Tā, un iekāpšanas slēpēs notiek vienkārši uzpirms liekam iekšā stiprinājumā pumgals. Ieliekam tāpēc un iespiežam visu slēpi, turās stingri iekšā. Un otrai tieši tāpat tas. Es pamēģināšu visas slēpi ārā parādīt, kas notiek, ka gadījumā uz kalnī slēpi kādreiz nokrīt. Yeah. Ir tas moments, ka viņa sāķēs nos, viņas pēc svara noregulē. Vienkārši rodās kaut kāds lauziens uz kāju, viņa slēc ārā, un tas ir tā. Ja viņa pieņemsim, labi, parādīšu vēlreiz, ja viņa pieņemsim izlec, ja ir kaut kāds kritiens, un kad tas lauziens uz kāju sanāk, ka tev sāk plēst kāju ārā, viņa lec ārā slēpa. Un ja viņa ir izlekusi, daudzi uzreiz liek atpakaļ un mēģina kāpt iekšā, bet principā 100% vienmēr būs palicis stiprinājums aizvērtā veidā. Viņa tāpat ar roku vienkārši var nospiest uz leju, viss un tad tikai kāpt iekšā atkal. Un tā. Šitā slēpa izlekšana samazina traumu risku, ne? Jā, tāpēc ir uz stiprinājumiem svars, viņš jānoregulē attiecīgi pret augumu svaru, lai viņa lakt ārā, ja iebūs pa daudz, tad tas slēpa nestrādes, viņa nelaks ārā. Vienkārši redzētu, kad ir kāja grieziens, viņa var dabūt ārā to slēpi, kad ir lauziens. Šī brīdī var dabūt traumas, ja viņa neizlec. Ok.
Tā. Sapratu. Tad, nu, kad sāku braukšanu, pirmām kārtām svarīgi stāja uz slēpēm. Slēpēm stāja visu laiku ir jābūt uz priekšu. Daudziem nekādā gadījumā nedrīkst sēdēt uz aizmuguri. Ļoti bieži kalnu redzams, ka cilvēki gažās uz aizmuguri. Un jo stāvāks kalns, jo lielāks ātrums, viņi vēl vairāk. Bet ir tieši otrādāk. Visu laiku augums ir jātur stabilus priekšu slēpē. Nekāda gašanās atpakaļ nedrīkst būt. Tātad iesam kājas ar droši visu laiku atbalstīt pret zābaka priekšpusi. Visu laiku atbalstīt pret priekšpusi un šādā veidā, kad ir ielaiktā celī, mēs arī stāvam. Tas stāja būtībā varētu būt līdzīgi nedaudz slidošanā? Nu, būtībā jā. Zāpakaļ negāžam, mēs ceru uz cilvēm uz priekšu, jā. Ja tu māki slidot, tad iespējams, tev diezgan labi varētu savākt arī slēpošanā. Jā, bet ir šādi tādi knifiņi, kas citiem traucēties. Bet, nu, jā, principā tad ir tomēr tas līdzsvars un kustību koordinācija labāk. Un... Miešana uz priekšu ir vienkārši, ja mēs slēpēm ejam uz priekšu pa pilnīgi līdzenu vietu, gludu virsmu, tad ir vienkārši slidināties šādā veidā uz priekšu. Ja kaut kādu kalniņu jāpakāp uz augšu, var sagriezties sāniski, kāpt šādā veidā, lai neslīd, kas droši vien būs vienkāršākais no sākuma. Kā arī var šādi tā kā slicolīti nedaudz atveram priekšu platāk vaļā slēpēm aizmuri, lai kopā un uz slēpju iekšējām kantiņām šādi var iet uz priekšu un tā slēpa arī nedabūs slīdēt uz atpakaļ. Tad nu tā, bremzēšana ar slēpēm ir jātais tāds tā kā A burtiņš, tāds tā kā skuļiņa tā saucamā. Liekam priekšpus, lai ir tuvu kopā, lai viņi ir stāv gandrīz blakus, bet nekādā gadījumā, lai nesakrustojās slēpes. Un aizmuguri papēžus platāk. Un tieši tas pats ir augumu, turam uz priekšu nekāda gāšanās aizmuguri, un nekādā gadījumā nedrīkst spiest kopā ceļus. To dara ļoti daudz cilvēku. Tas automāts daudziem spiež kopā ceļus un krīt uz aizmuguri. Tas viss attiecīgi nevar nobremzēt. Tīri tā kā kājas iet un ar papēžiem regulējam to ātrumu. Tā mums pacēlē arī būtu svarīgi vienkārši stāvēt kājās, nekādu gāšanās aizmuguri. Vienkārši stāvam parastā stājā tā, lai kājas salīdzinoši atbrīvotas. Nu, lūk, nu tad no tejienas pat arī pamēģināsim. Nu, tad braukšana tik līdz sākam slīdēt, uzreiz ar papēžu laižam platāk. Redz, jo platāk būs papēži, jo lielāka iespēja nobremzēt, jo var nobremzēt. Un šādā veidā pirmās reizītes arī būtu vienkārši jāpaslīd. Vienkārši lēnu garu ar papēžiem paregulēt ātrumu, jo platāk papēžu, jo lēnāk mēs braucam un apstājamies. Un viss pirmās reizes šādā veidā. Nu, lūk, un tad, kad stabili jau jūtās šādā veidā bremzējot skuļiņā, tad jau var sākt pamazām mācīties pagriezienus un darboties uz priekšu. Tā, un izkāpšana no slēpēm, protams, labāk, ja ir rokās nūjas, kad ir nūjas rokās, tad ar nūju uzspiežu stiprinājumu šeit aizmugurē, spiežu un ceļu papēdu ārā. Bet tā kā, ja nav viņas, tad nu, var izlīdzēties arī vienkārši uzkāp ar slēpi, spiežam uz stiprinājumu un ceļam papēdu ārā un otrai vienkārši zābuku. Vai, protams, veselīgāk slēpē būtu, ja nevis ar slēpes apakšu spiest, bet vienkārši ar roku spiest un celt ārā šādā veidā.